Labvakar, cienījamie skatītāji! Jūsu uzmanībai raidījums novada izvēles. Šis raidījums veltīts Līvānu novadam. Līvāniem izsenes ir rūpnieciski industriāla slava. Stikla fabrika, Līvānu māju rūpnīca, keramzīts kūdra, konditorija un optiskā škiedra. Līvānu novada atrodas Jersikas pilskalns, seno latgaļu valdnieka Visvalža kādreizēja rezidence. Līvānu novads ir muzikāls un brālīgs. No šejienes nāk Valdes un Māris Muktupāvali, Atis un Jānis Auzāni. Līvānu novadā dzīvo apmēram 12,5 tūkstoši iedzīvotāji, no tiem apmēram 8 tūkstoši Līvānu pilsētā. Šajās vēlēšanās Līvānu novadā startē 3 saraksti. Raidījumā piedalās diemžēl 2 partiju pārstāvji. Starp tiem Latvijas reģionu apvienības pārstāvis Valdis Labinskis, medicīnas centra Saule izpilddirektors. Labvakar! Vasali! Sociāldemokrātiskās partijas saskaņa pārstāvis Juris Kirilovs, Līvānu novada domas deputāts. Labvakar. Labvakar! Zaļo un zemnieku savienības pārstāvis atteicās piedalīties debatēs. Pirmais jautājums deputātu kandidātiem. Kāpēc jūs balotējaties pašvaldību vēlēšanās Līvānos un lūdzu miniet jūsu pārstāvētās partijas programmas galvenos mērķus? Lūdzu, Labinska kungs, jums ir iespēja atbildēt 2 minūtes atbildī. Cīnīmīgi klausētoji, es pārstāvu Latvijas reģionu apvienību un arī reizē biedrību Latgales spāks. Tāpēc arī daļēji runošu latgaliski šimā raidījumā. Vēlēšanās es piedalos tāpēc, ka mani uzaicināja Saeimas deputāts Juris Viļums, un man bija prieks, ka es drīkstēju tāpēc arī sastādīt Līvānu novadā kandidātu sarakstu reģionu apvienības vārdā, jo diemžēl situācija ir tāda, kā jau moderatore ievadā sacīja, ka Līvānu novadā politiskā aktivitāte nav tāda, kāda vajadzētu būt, ka mums būtu daudz partijas un sabiedriski un politiski aktīvi cilvēki. To pierāda arī, ka Līvānu novada domas vadītājs, kurš apgalvo, ka viņš pārstāv 2/3 vēlētāju, neuzskata par vajadzīgu vispār piedalīties šādās vēlēšanās. Un man bija prieks, ka es varēju veidot sarakstu, jo, kā mūsu partijas arī sarakstā teikts ir, mēs esam par atklātu valodu. Pateikt to, kur kas sāp un kur ko vajag mainīt. Un Līvānu novadā vispirms vajag mainīt pastāvošo politisko iekārtu, kur ir iesakņojusies 2 gadu 10 garumā, kā vadītāji vairs neuzskata par nepieciešamu pat piedalīties šādās publiskās valsts apmaksātās debatēs. Tāpēc es pirmkārt startēju. Protams, ir atsevišķi punkti, kuri ir īpaši svarīgi, par kuriem noteikti vēl debatas gaitā mēs runāsim. Bet pirmais jāmaina pastāvošā iekārta un vēlētāju apsmiešana. Paldies! Kirilova kungs, jūsu iespēja runāt par jūsu partijas programmu, jums ir laiks 2 minūtes. Cienījamie Līvāna novada iedzīvotāji, Sociāldemokrātiskā partija saskaņa kandidātu saraksta priekšvēlēšanu programmā izvirzīti prioritārie virzieni – sociālā aizsardzība, ekonomiskā attīstība, infrastruktūra, izglītība, vide, kultūra, sports, drošība un laba pārvalde. Bet uzsvaru lieku uz galvenajiem punktiem – iedzīvotāja sociālā aizsardzība un novada ekonomiskā attīstība. Mēs esam izveidojuši komandu no uzņēmīgiem, varošiem un strādāt gribošiem cilvēkiem. Esam profesionāli katrs savā nozarē. Mums ir pieredze gan pašvaldības, gan tās kapitāla sabiedrību darbā. Esam gatavi strādāt Līvāna novada un tā iedzīvotāja labā. Risināsim problēmas gan novadā kopumā, gan arī strādāsim pie katra iedzīvotāja uzdotā jautājuma un priekšlikuma. Esam īsti sava novada patrioti. Mēs nekārojam pēc augstiem amatiem un krēsliem domas vadībā. Esam gatavi konstruktīvi sadarboties ar jebkuru, nedalīt cilvēkus, savējos un svešos. Ar savu pieredzi un priekšlikumiem esam gatavi risināt galveno novada problēmu – augsto bezdarba līmeni novadā. Tā ir sāpe numur 1 katrā Latgales pašvaldībā. Var jau teikt,
ka jauna darba vietu radīšana nav pašvaldības uzdevums un pienākums, bet pašvaldībai maksimāli jāpieliek pūles. Un uz visiem 100% jāizmanto tās rīcībā esošie resursi, lai mazinātu bezdarba līmenī novadā. Jo tikai tā novads var augt un attīstīties. Celties tā iedzīvotāja labklājības līmenis. Tikai tā var atgriezt tos iedzīvotājus, kuri ir devušies darba emigrācijā. Un mums ir idejas un reāli priekšlikumi, kā to panākt. Paldies, Kirilo kungs. Tagad jums, skatītāji, un jums, deputātu kandidāti, būs iespēja paskatīties, ko par pašvaldības darbu domā jūsu novada iedzīvotāji. Kas ir mainījies pēdējo 4 gadu laikā? Vairāk veikalu pēc manām domām. Nu, vispār man patīk šī pilsēta. Skaista. Mēs te tā nesen ievācāmies dzīvot. Nav ko īsti tādu pateikt. Bet jūs esat apmierināti ar to? Jā. Pilsēta ir skaista īstenībā. Jā, ja salīdzināt citas apkārtējās, tad tiešām. Un vai balsoties ir? Balsot, jā. Fantāns viens. Pēc tam nu, daudz kas tie ceļi taisās un vispārējais taisās. Nu, pēc būtības. Man patīk šitajā pilsētā, diezgan tīra un vispārējais. Ļoti daudz kas. Mums ir strūklaka, soliņi, atjauknots kvartāls, tas ir bērnu jauniešu tā kā centrs. Ceļu remonti, kanalizācijas, viss kaut kas. Jūs esat apmierināti ar pašvaldību? Jā, ļoti. Normālā pilsēta, maziņa, maz problēmu. Nu, dzīvot var, darbs ir, normāli ir darbs pat pazīstamais no Jēkabpils, saka, ka jēkabpilieši, nu, īstenībā braucu šeit nestrādāt. Šeit ir, nu, aduks ir, cepumi, viss ir pilnībā tur, visādas kompanijas. Prieks maziņai pilsētiņi tas ir ļoti labi īstenībā. Balsoties ir? Ieša, protams. Sakārtot visi ceļi, visi pagalmi, daudz kas infrastruktūrā ir izmainīts, fasādes atjaunotas. Kā jūs jau varat manīt, jauna veikla sacelti un tā tālāk. Ļoti daudz arī ir aizbraukuši projām. Visi jaunieši, kas pabeidz vidusskolu, manuprāt, dodas projām. Да, конечно, город стал лучше, красивее намного. Улицы в порядке все. Вполне устраивает все. Tas klapskats jau ir izlabojies pilsētā un pagalmi iekārtot. Katrā ziņā viena daļa ir ceļu sevišķi, kas novadā, jā, tur, kur iznāca braukt. Tie ir, es domāju, ka tīri labi. Ne visi, protams, kuri pārklāti ar, es nezinu, kā to segumu sauc. Es domāju, ka ļoti labs. Sakopts. Jūs pastaigājiet pa ielām, skaisti izskatās šobrīd, es domāju. Cik zinu, tikai skaistumam to strūklaka, kas mums tā ir. Nu, ielas daudz tagad ir sataisītas jaunas. Nu, protams, pie domas mums tur viss skaisti tagad. Nu, tā globāli kaut kā nejūtu tā neko. Kas būtu jāizdara nākamajos 4 gados? Es tā kā esmu no Rudzātiem, tad nu, mēs varētu vēlēties, lai mums būtu ceļš labāks uz Rudzātiem no Līvāniem. Vai ne tikai par pilsētu domāt, bet vairāk arī par pagastiem. Tieši tā es domāju, jo man liekas, ka viņi vairāk to projektu naudu ieliek pilsētā. Vairāk varētu padomāt arī par pagastiem. Tāpat dzīvojamo māju pagalmus var sakārtot un bērnu laukumiņus. Kaut gan nu, mums Rudzētos arī ir viss it kā, bet nu, varētu varbūt, ka vēl vairāk būt labāk. Vajadzētu ceļu sakārtot, jā, it īpaši lauku ceļus. Man pašam ir mašīna un es palaukiem arī braukāju un visu laiku nu, sitās, riepas sitās visu tās. Vajag taisi ceļus īstenībā. Piebaram, ka lietuviešiem tur brauc palaukiem, tur viss glūdens. Bet šeit, nē. Trūkst, galvenais darba vieta trūkst. Jāražo, jāmēģina atvērt cilvēkiem jaunas darba vietas, lai varētu atgriezties šeit Līvānos un dzīvot. Tas ir tā kā, nu, es domāju, primitīvais, kas, jo pilsēta ir sakārtot un viss ir kārtībā, tikai nu, vajag iedzīvotājs, kas šeit strādās un dzīvos. Balsoties ir? Protams, kā jau katru gadu. Es domāju, bērniem vairāk vajadzētu kur paspēlēties, kaut ko izveidot kādu laukumu labāku. Tā gan nav. Gribētos vairāk kaut kādu darbu vietu, varbūt tās šeit pilsētā, jo it kā diezgan maz, kā tieši man, no, it kā vidē normāli, bet es zinu, citi jaunieši, visi brauc prom.
negribu. Arī, piemēram, kā kaut kāda atpūta jauniešiem, jo pie mums nav nekas palicis vispārībā. Piemēram, tā pati piekdiena, sestdiena nav kur aiziet. Vienīgi, kas spēļu zāles, tas ir novad cilvēku nepiekā laba. Solītais basēns, cerams, ka tiks uztaisīts. Tad vēl ceļu remonts vietām vajadzētu. Vienmēr jau gribētos vairāk. Vienmēr ir kur tiekties. Tā kā es ceru, ka viss būs labi arī turpmāk. Basēna nav uzgļēt. Skarīju savu. Vēl tā, principi, jūs zināju, visu hvatājiet. Tās prasības ir tik daudz un dažādas vajadzības ir daudz. Tās naudas, cik ir, tik ir. Tā kā es šajos jautājumos negribu komandēt pašvaldību. Jūs esat apmierināts ar pašvaldību? Nu, zināmā mērā, vienmēr jau visur var labāk būt, bet nu, daudz maz, kāda tā visādi, ja paņem kopumā kāda Latvijas situācija, tas salīdzinot ar pašvaldībām neko sliktu nevar teikt. Ar tām darbavietām ir kā, ir gribētos jau, lai ir vairāk, jo nu, īstenībā mums jau tikai tas aduks vien ir, uz ko cilvēki turās. Protams, jā, ka gribētos, lai būtu vairāk kaut kādas darbavietas, lai cilvēkiem ir iespēja nopelnīt naudiņu un izdzīvot. Jā, tas būtu tas tāds laikam galvenais. Mūsdienās. Un jauniešiem bērniem ir kur pavadīt laiku? Nu, jā, mums ir tas kvartāls un futbola laukums liels. Jā, nu, tādā ziņā tur ir jāko nodarboties. Bet nu, tā īsti mazajiem, nu, izņemot dārziņu, to bērnu laukumu nav tā, kur var aiziet un viņi tur grupiņās kaut ko padara. Nu, vismaz es nezinu tādus pasākumus. Bet, nu, jā, arī varētu tā, kad, nu, kādās brīvās dienās, kur māmiņas var salasīties un bērni var pačupoties kopā. Pasākumi, cik zinu, svētkos, protams, jā, un nu, mums kultūras centrā, ja notiek kaut kādi pasākumi, tur teātri atbrauc visādi, tur koncerti, tad tur jā, nu, ir diezgan. Cik zinu, tie cilvēki, kas staigā, viņiem nav laika garlaikoties, un patstāvīgi kaut kas ir. Balsotiesiet? Nē, neiešu tiešām. Kāpēc? Nu, tāpēc, ka nesaskatu tam nekādu jēgu, jo man jau tāda pašsajūta, ka tur sen jau viss ir izlemts un mēs tā tik skata pēc aizīju. Paldies Līvānu novada iedzīvotājiem par viņu pašvaldības darba vērtējumu. Tagad es vēlētos, lai jūs, deputātu kandidātu, novērtētu pašvaldības darbu. Labinska kungs, jūsu vērtējums un atbildē ir viena minūte. Es domāju, ka iedzīvotāji teica to, ko viņiem žurnālisti jautāja. Man pašiem ir 30 gadu pieredze žurnālismā. Ja žurnālists prasa, vai jūs esat apmierināts ar novada domas darbu, tad kādu atbildi viņš sagaida, tas ir skaidrs. Es katrā ziņā neesu apmierināts ar novada domas darbu, un es pārstāvu tos iedzīvotājus, kuri domā savādāk. Protams, es zinu, ka novada ir diezgan daudz pašvaldības struktūrā strādājošo, viņiem pietuvināto personu, kuri saka tikai tālāk tā uz priekšu. Šiem cilvēkiem, protams, viss ir labi. Un arī tie, kas dzīvo novada domas veidotajā informatīvajā telpā, viņi nevar zināt, kā ir slikti. Bet es domāju, ka daudz kas ir jāmaina. Un jāsāk ar to, kas ir cilvēkiem svarīgākais. Jāstrādā priekš cilvēkiem un nevis priekš pilsētas. Paldies, Kirilo kungs, jūsu vērtējums pašvaldības darbam. Ļoti patīkami bija dzirdēt sižetā tieši jaunākās paaudzes domas par pilsētu, par iespējām. Bet viņi arī paši pateica, ja, teiksim, ka ir sakārtota vide, ir skaistumam daudz objektu uzcelti, jā, un izveidoti, jā, bet tāpat arī pieminēja pašu sāpīgāko problēmu, tas ir darba vietu trūkumu. Jā. Un es uzskatu, ka jā, nenoliedzami iepriekšējā pašreizējā domes vadība daudz gadu garumā ir daudz ir izdarīts pilsētas, tieši pilsētvides sakopšanā, jā, bet atstāts ir novārtā, kas saka, ekonomiskā darbība, jā, nav piestrādāts pie labvēlīgas vides radīšanas investoriem, priekš arī caur kapitāla sabiedrībām, kuras pieder novada domē, ja, ir iespējams izveidot atsevišķas struktūras, kur varētu nodarbināt Līvā novada iedzīvotājus. Mans skatījums uz šo visu ir... Paldies. Jā. Es domāju, ka jums būs vēl iespēja arī jūsu skatījumu turpināt.
Daudzi līvānieši saka, kā jūs arī redzējāt, ka būtu labi atjaunot padomju laikos šeit bijušo lielo rūpniecību un milzīgās fabrikas. Vai tas ir iespējams? Kirilova kungs, jūs varat turpināt viena minūte atbildēt. Jā, paldies. Tiksim, daudzi runā jā, par padomju laikiem. Jūs arī minējāt, ka vēsturiski tā bija rūpnieciskā, reģionālas nozīmes rūpnieciskais centrs. Bija daudz rūpnīcas, apmēram 15 rūpnīcas padomju laikā strādāja. Bet uz vecām tehnoloģijām mūsdienās neviens nestrādāja. Ja, ir iespējams atjaunot rūpniecību, bet ņemot vērā tikai mūsdienu tehnoloģijas, mūsdienu sasniegumus gan zinātnē, ja, ir daži labi piemēri līvānos. Ja, tas ir tie saucamie gaismas vedu ražotnes. Ja. Apmēram tādā virzienā būtu jāstrādā un arī jāsadarbojas novada domai ar uzņēmējiem, ar kur jau strādā, ar esošajiem un potenciālajiem investoriem. Paldies. Tātad jūs uzskatāt, ka šobrīd esošās domas sastāvs nestrādā pie investīciju piesaistīšanas un Eiropas Savienības varbūt struktūra fondu projektu rakstīšanas, vai kā jūs vērtējat? Es vērtēju pie projektu rakstīšanas strādā, jā, bet tieši pie investīciju piesaistes varētu pielikt vairāk pūļu. Un pašvaldībai ir resursi. Tas pats uzņēmēja darbības atbalsta centrs, jā. Tur ir prasās pēc reorganizācijas un tieši jāpanāk, lai viņš strādā pēc nozīmes. Paldies, Labinska kungs. Kā jūs domājat šajā tēmā? Salīdzinot ar padomju laikiem, līvānos iedzīvotājs skaits ir samazinājies par vairāk nekā 6000 cilvēkiem. Tātad jau noslīdējis gandrīz uz pusi. Un, protams, to, kas ir bijis, arī tāpēc vien jau nevar atjaunot. Nav jau arī to cilvēku. Un, tomēr Līvānos mums ir vismaz trīs privātie uzņēmumi, kur nodarbina vairāk nekā 100 cilvēkus. Patiesībā šāda lieluma pilsētai tas ir diezgan daudz. Būtu vairāk jāiegulda līdzekļi neliela un maza izmēra uzņēmumu atbalstīšanā. Un šeit ir struktūras, kuras it kā darbojās, bet bieži vien iznāk tā, kā kāda firma uzraksta projektiņu, apgūst Eiropas līdzekļus un pēc gada vai diviem viņa slēdzās. Nav tādas nopietnas, ilgstošas darbības gan ar vietējiem uzņēmīgiem cilvēkiem, gan piesaistot cilvēkus no ārpuses. Bet kur tad ir problēma vai risinājums šīs problēmas? Jūs uzskatāt, ka pašvaldība neatbalsta, nemotivē vai nerealizē programmas, kādas uzņēmējdarbības atbalstam? Daudzas lietas ir ielaistas un viņas ir grūti vairs maināmas. Šī doma, patiesībā šis domas vadītājs strādā, kā es jau teicu, turpat divus gadu desmitus. Un, piemēram, celtniecības nodzerē viņš ir ielaidis to lietu tik tālu, ka vietējie celtniecības uzņēmumi Līvānos ir ar tik mazu kapacitāti, ka viņi vairs lielos projektus tikai ar grūtībām var pavilkt. Tāpēc no Jēkabpils brauc uzņēmēji strādāt Līvānos. Un tā ir viena problēma, var teikt, šīs lietas nav risināmas vienā dienā ar vienu lēmumu, bet domē jādomā, ja mēs tātad atbalstīsim šādu uzņēmumu, kas būs pēc 5 vai 10 gadiem. Un domē ir tāda īslaicīgā domāšana. Piesaistīsim Eiropas projektu, dabūsim naudu, būs daži cilvēki apmierināti, viss labi, bet nav ilgstošās perspektīvas. Jā, paldies. Tilts pāri Daugavai. Tā ir nepieciešamība vai arī tomēr var iztikt bez tā? Kirilova kungs. Tilts pāri Daugavai, tas ir ļoti, uz šo brīdi, es domāju, tas ļoti ambiciozs projekts. Ja. Kādreiz vēsturiski, jā, Pārdaugavas tieši novads Sēlija bija attīstīta gan lauksaimnieciski, gan rūpnieciski. Ja. Pašreiz tur ir novērojami tiešām zema uzņēmēja darbības kapacitāte līmenis, jā, tāpēc tilts diez vai viņš atrisinās arī kaut kādas vietējo iedzīvotāju problēmas vai transporta loģistikas problēmas, tāpēc uzskatu, ka nu, tā nav pirmā nepieciešamība, kas vajadzīgs novadā. Paldies. Labinska kungs, lūdzu jūsu komentārs par tiltu pāri Daugavai. Ko domājat? Tilts pār Daugavu bija Ulmaņa laikos, jau Kārļa Ulmaņa laikos,
viņu 7 gadus plānā ierakstīts nākošajā, kas sāktos otrā pasaules kara laikā, tā arī palika nepiepildīts. Tilts Līvāniem šodien patiešām nav vajadzīgs. Viņš un tās palīdzētu Dunavas, Dignājas, pagasta iedzīvotājiem viņu dzīves līmeni uzlabot, ka viņiem būtu pieejami Līvānu pakalpojumi. No šādas puses skatoties, tilts būtu viņiem liels ieguvums. Līvāniem būtu daudz vairāk sakārtot apvērt ceļu ap Līvāniem, Preiļu virzienā, tas būtu daudz svarīgāk. Cilvēki brauc projām, kas uz Rīgu, kas uz ārzemēm, vai pašvaldības iespējas to plūsmu mazināt? Kirilo kungs. Jā, mēs uzskatām, ka pašvaldībai ir visas iespējas šo plūsmu mazināt, atgriezt cilvēkus gan no darba citās vietās Latvijā, gan no darba ārzemēs. Jo mums vēsturiski ir tie iegājies, mums ir speciālisti, ir cilvēki ar tā saucamām zelta rokām. Un par darba vietām vēl var teikt, ka pašvaldībai jāatbalsta vietējos uzņēmējus. Caur uzņēmēju darbības atbalsta centru jāsniec konsultācijas gan Eirofondu apguvē, gan arī juridiskā palīdzība. Iespējams vajag izveidot jaunu darbu štata vietu biznesa konsultants, kurš strādātu ar uzņēmējiem, arī ar vietējiem lauksaimniekiem, kuri attīstās, uzklausīt viņu problēmas, sniegt palīdzību to risināšanā. Arī atbalstīt uzņēmēju, vietējos uzņēmēju domes konkursos un iepirkumos. Jo man vēl spilgtā atmiņā ir kāds stāsts, kur pateicis iepriekšējās vēlēšanu debatēs Jēkabpils novada domes deputāts uzņēmējs, ja, kurš nekautrējās un nebaidījās publiski izteikt domu, ka citāds, mēs esam panākuši, ka Jēkabpilī būvē jēkabpilieši. Jo es uzskatu, tas īsts novada savu patriots. Ja. Mums arī jāpanāk par to, par celtniecību. Mums ir speciālisti celtnieki, kur strādā Īrijā, Anglijā, Francijā, Skandināvijā. Mēs paši varam celt un būvēt. Jāpanāk viņu atgriešanos. Jāsaka, mē, Līvāna novada domē jāpiedāvā piedalīties konkursos. Labinska kungs, jūsu viedoklis šajā jautājumā. Līvānu novadā lielākais darba devējs ir nesalīdzinot ar visiem pāriem, vispārējā tālu atpaliek, tā ir pati Līvānu novada dome. Gan pašvaldības struktūrās, gan skolās, kultūras namos, visās viņas pakļautības iestādēs un uzņēmumos. Un ja mēs paskatāmies pašvaldības darbinieku štatu sarakstus, tie ir milzīgi, tie ir milzīgi. Varētu teikt, ar ģimenes piederīgiem tas ir katrs trešais pašreizējā saraksta vēlētājs ir arī domes darbinieks. Un pašreizējās domes politika ir pēc iespējas daudz cilvēku šajā struktūrās nodarbināt, bet arī par smieklīgi mazām algām. Un reizējām mēs paskatāmies domē un lielākajā daļā šo struktūru darbinieku, kāds viņam vecums ir. Tas ir pārsvarā sievietes un arī vidējā vecuma vai jau uz otro pusi cilvēki. Jaunieši tur ir ļoti maz. Es uzskatu, ka štati ir jākoncentrē visās iestādēs un jārada konkurentspējīgas algas, lai uz tām pretendētu arī jaunieši un ne tikai cilvēki, kuri nostādīti tādā situācijā, ka viņiem nav kur likties. Jā, paldies. Veselības aprūpes pieejamība un kvalitāte Līvānu novadā. Problēmas ir šajā nozarē? Vai jūs uzskatat, ka viss ir kārtībā? Kirilova kungs. Protams, problēmas ir, bet cik vai spēkos ir risināt novada domes līmenī, jo, kā arī minēja iepriekš oponents, ka Līvāna novada iedzīvotāju skaits strauji samazinājies. Tāpēc nepieciešamība pēc lielas reģionālas nozīmes slimnīcas, es domāju, nav. Jo blakus ir gan Jēkabpils, gan arī Daugavpils, tāpēc es uzskatu, ka pašreiz esošā Līvānu slimnīca spēj daudz maz apmierināt Līvānu novada iedzīvotāju vēlmes pēc veselības aprūpes. Paldies. Energoefektivitātes projekti. Vai jūs tos Līvānu novadā realizējat un kāds ir tas skaits, ko jūs vēlētos vai šobrīd ir jau realizēti?
Labinska kungs. Es neesmu domas deputāts, neesmu arī domas darbinieks, strādāju privātajā struktūrā, veselības nozarē, tā kā tie jautājumi man ir samērā skaidri, bet par labāk par tiem neizteikties. Energoefektivitātes varu tikai tik daudz izteikt, cik es vēroju. Un salīdzinot, piemēram, divas līdzīgas pilsētas, Līvāni un Preiļi. Preiļi ir vismaz pa 4-5 gadiem Līvāniem priekšā, jo Līvānos novadā visi energoefektivitātes pasākumi līdz šim patiesībā bija virzīti tikai vienā virzienā – pašvaldību, ēku, siltināšana, gan skolas, gan kultūras nami, gan dažādas iestādes. Iedzīvotāju mājas ir tikai paši sākumi. Kāpēc tas tā ir? Tas ir tāpēc, ka iedzīvotāji ir, acīm redzot, samērā trūcīgi, un ļoti daudzi iedzīvotāji arī atsakās piedalīties šādos pasākumos. Un nav izstrādāta programma, lai cilvēks pārliecinātu, ka viņi drīkst uzdrīkstēties arī finansiāli. Nu jā, pašvaldība iespējams nestrādā ar informētību, teiksim, informācijas semināru rīkošanu vai informēšanu. Es te varu norādīt šo lietu kārto Līvānos galvenokārt Līvānu dzīvokļu un komunālā saimniecība. Un šādus projektus viņi apsprieda. Ziemā, piemēram, bija ierosinājumi to apspriest. Mājas iedzīvotāji, īpašnieki tika aicināti māju pagalmos janvārī uz ielas apspriest šos jautājumus. Un tikai pēc manas sūdzības nākošo sanāksmi tad rīkoja telpās kvartālā, kas jau bija pavasarī. Tā ir šāda cilvēku, vadošo darbinieku nedomāšana par cilvēkiem, jo viņi saka, mēs esam 20 gadus pulcējušies pagalmos, pulcējieties līvānieši arī turpmāk pagalmos salā. Paldies, Kirilo kungs. Runājot par energoefektivitāti, jā, iepriekš arī minēja, negribu atkārtoties, viss notiek kā pašvaldības īpašumiem. Jā. Par privātajiem var pateikt, ka ir nosiltināta viena neliela māja, un tas arī notika pēc pašu iedzīvotāju iniciatīvas, jo tur ir izveidojies īpašnieku kopums, kuri spēja organizēt šo pasākumu. Mans skatījums ir tāds, ka diez vai visas mājas spēja pienākošā veidā organizēties dzīvokļu iepašuma kopumam, nolemjot par mājas siltināšanu. Mans skatījums uz šo jautājumu ir tāds, ir domai divas kapitāla sabiedrības. Tas ir siltumtīkli un komunālā saimniecība. Šo kapitāla sabiedrību ietvaros ir iespēja izveidot struktūru vienību, kura nodarbojas ar dzīvojamā fonda siltināšanu. Tādējādi atrisinot divas problēmas. Nosiltinot mājas, saglabāt novērst siltuma zudumus, ja, un samazināt arī izmaksas. Iedzīvotāja izmaksas maksām par siltumu. Pirmos gadus, protams, iespējams saglabāsies tā pati maksa, ja, bet apmēram ir paskaitīts, ka pēc 5-6 gadiem pakāpeniski varētu samazināt maksu par siltumu. Paldies jums. Vai esošās Līvāna novada pašvaldības darbs ir caurredzams, caurskatāms iedzīvotājiem? Vai lēmumi un projekti ir pieejami publiskā vidē? Vai iedzīvotājus informē par to? Labinska kungs, ko teiksiet? Gatavojoties pašvaldību vēlēšanām, es pēc ilgāka pārtraukuma pagājušajā nedēļā, ceturtdien, aizgāju uz kārtējo domes sēdi. Tagad atbilstoši likumdošanai šīs debatas tiek ierakstītas, ir pieejamas cilvēkiem arī internetā, it kā viss ir redzams. Bet ko man bija jāvēro, kad sākās domas sēde, 45 minūtes bez pārtraukuma norunāja domas priekšsēdētājs. Viņš, tā sakot, uzrunāja, es nezinu, ko viņš uzrunāja, domas deputātus, savējos Līvānu iedzīvotājus. Pēc reglamenta jau Līvānu novada domas nolikuma, pēc stundas jātaisa pārtraukums. Tā kā es domāju, ka nezinu, vai bija tas pārtraukums, vai domas vadītājs novilka to laiku līdz beigām. Es katrā ziņā aizgāju.
Es domāju, pārskatāmības nav, jo domas vadība visu šo telpu aizpilda ar savu runāšanu, neļaujot citiem izteikties. Informācijas ir, pārskatāmības nekādas. Paldies jums. Kirilova kungs, jūs esat šī sastāva deputāts Līvā no domas. Ko jūs teiksiet par to, par caurskatāmību un par informētību iedzīvotāju? Gribētu piekrist iepriekšējiem runātājiem, ka tiešām informācija par pieņemtajiem domas lēmumiem ir. Tas tā atspoguļojas gan Līvā no domas lapā, gan arī vietējā avīzē domas izdotajā. Bet šeit ir jautājums uzpaut par to lēmumu sagatavošanu, lēmumu pieņemšanu, jo man tāds priekšnes rodas, ka šos jautājumus, priekšlikumus, lēmumus sagatavo un iesniedz ne jau deputāti esošie, bet tieši ar to nodarbojas domes vadība, ja, un iespējams arī vēl kāds Līvā novada iedzīvotājs. Tāds man ir priekšstats, ka pārskatāmības un tāpat arī liela problēma, es uzskatu, ka ir konkursa rezultātu izskatīšana, kur ir saistīts ar iepirkumiem, ar būvniecību un tā tālāk. Tad jūs uzskatat, ka iepirkumi nav caurskatāmi Līvā novadā? Tieši tā. Un ka iepirkums un arī iespējams Līvāna novada domes, teiksim, darbu, kāds no malas varbūt iespaido? Jā, tāds man ir viedoklis. Skaidrs, labi, paldies. Jūsuprāt, ar kādām īpašībām jābūt apveltītam labam vai pat izcilam priekšsēdētājam? Vai domas deputātam? Labinska kungs. Pirmkārt, jāieklausās citos cilvēkos. Mazāk jārunā, jāklausās citos. Un tāpat kā mūsu domas priekšsēdētājs mīl vislabāk dzirdēt pats sevi, šis ir arī nokrāsojis uz daudzām pašvaldības iestādēm. Ja mēs aizējam kaut vai uz kādas skolas sanāksmi, kur tiek vecāki aicināti, lai izteiktos par savu skolu, kas notiek? Parasti nostājās skolas vadītājs, runā pusstundu, stundu. Nu jā, kamēr apnīk cilvēkiem un viņi iet projām. Tāda ir sistēma, informācija ir, un cilvēki ar to acīmredzot daudzi samierinās. Mani tas neapmierina. Es domāju, ka tā ir ļoti slikta vadība. Protams, daļai cilvēku, kuru grib viena tauta, viena valoda, viens vadonis, šī tipa cilvēkiem tas ir pieņemami un viņi to atbalsta. Un tādi ir arī Līvānu novadā. Bet domāju, domājošiem cilvēkiem, kurus es domāju, es arī pārstāvu, šī attieksme un šī principi ir pilnīgi nepieņemami. Mums jābūt pastāvīgā kontaktā ar iedzīvotājiem un arī, protams, domas deputātiem savā starpā, atsevišķo frakciju starpā, atsevišķo deputātu starpā. Un to es neredzu Līvānos. Paldies, Kirilova kungs. Priekšsēdētājiem, tautas valodā runājot, jābūt kopā ar tautu. Jāuzklausa viedokļi, jābūt viedokļu dažādībai. Teiksim, pēc savas pieredzes varu spriest, teiksim, man arī ir bijuši priekšlikumi, kurus iesniedzu gan rakstveidā, gan mutiski, jā, bet pilnīgi, gandrīz ar vienu izņēmumu visi viņi bija noraidīti. Tajā pašā laikā šie priekšlikumi pēc gada, pēc divi, kā sacīti, uzpelt novada attīstības plānā, jā. Kā saka, domes vadība to pasniedz kā… Zok idejas? Jā, un priekšlikumi? Es tā neuzskatu, bet tas ir visiem zinām priekšlikumi, jā, par to, par pašvaldības policiju, par sociālās mājas izveidi, par Līvānu novada celtnieku nodarbināšanu turpmāk, jā. Es uzskatu, ka cilvēki nav jādala savējos un svešos, jā. Visi mēs esam auguši, dzimuši, dzīvojam vienā novadā, kurš ir mazs un kompakts, tāpēc vajag sadarboties ar visiem. Paldies jums. Divas, trīs lietas, ko darīsiet, ja tiksiet ievēlēti Līvāna novada domē. Labinska kungs. Ir situācija, protams, tāda, ja notiktu brīnums un pašreizējā vara tiktu nomainīta, tā ir viena lieta, ko darīt. Bet es domāju, to nav ko cerēt, bet es ceru, ka pamainīsies tomēr svaru kausi, ka Līvāna novada domē tiks ievēlēti pietiekami daudz aktīvi
domes deputāti. Un es katrā ziņā varu solīt, kā domes deputāts, ka es darīšu to, skatīšos uz to, lai Līvānu novada domes nolikumi visos jautājumos tiktu ievēroti, lai likumi tiktu ievēroti, nevis tikai pēc burta, bet arī pēc būtības. Un es esmu atsevišķas lietas konstatējis, kur tas tā nenotiek. Un es arī būšu vienmēr atvērts iedzīvotājiem, ja viņi negribēs paši par šo lietu runāt, lai es to paceltu vai nu novada vai vēl augstākā līmenī. Es to uzskatu par iespējumu, darāmu, un es domāju, ja par kādu problēmu runā, ja ir atklāta valoda, arī pašreizajā dome no tā neizbēgs nekur. Kaut vai pēc gada vai diviem gadiem viņa mainīs savu attieksmi un kaut kas mainīsies. Arī strādājot opozīcijā, ir iespējams šo to paveikt. Paldies, Kirilo kungs. Divas, trīs lietas, kuras jūs uzreiz mēģināsiet realizēt, ja tiksiet ievēlēti? Ja tiktos ievēlēts nākošajā sasaukumā, tās divas, trīs lietas būtu. Ja? Sociālajā jomā es piedāvātu, iesniegtu priekšlikumu pārskatīt pabalstu sistēmu, bet pārsvarā liktu uzsvaru uz ekonomisko darbību. Teiksim. Man jau ir sagatavoti priekšlikumi par atbalstu investoriem un jauniem uzņēmējiem. Vairāki par industriālās zonas sakārtošanu, par nekustamā īpašuma nodokļu atlaides jaunizveidotām ražošanas ēkām, par uzņēmē darbības centra reorganizāciju. Gribētu arī uzsvērt to, ka būtu priekšlikums no manas puses palielināt deputātu iesaistīšanu lēmumu izstrādē, jo pašreiz ir situācija tāda, ka vēlreiz atkārtošu, ka lēmums izstrādā kaut kur. Nu, es nezinu, man tāds priekšstats ir, jā, teiksim, es netieku aicināts īpaši gan uz komitejām, uz komisijām, uz kurām es vēlējos piedalīties. Jā, un tāpēc domāju, ka nākošajam sasaukumam jāpārskata tieši deputātu darba pienākumi un noslogotība. Jāpanāk tas, ka deputāti strādā iedzīvotāja labā, nevis atnāk, atsēš, nobalso, pacelā rokas un aiziet. Jā. Es varbūt drīkstu secināt, man personīgi rodās aizdomas no jūsu teiktā, kad Līvāna novada pašvaldības darbā valsts kontrolē jāpievērš varbūt uzmanība, iespējams, vai korupcijas novēršanas un apkarošanas birojam, jo no jūsu teiktā ir pamats domāt, kad nav viss tā ļoti spīdīgi un tīri tajā novada darbā. Ko jūs teiktu par to? Jā, es domāju, ka jāpievērš gan valsts kontroles uzmanība, jo, kaut vai runāju par to pašu celtniecību, ja pavēro, ka pārsvarā konkursos uzvar vienas un tās pašas firmas. Jā, tas nav noslēpums. Jēkabils PMK, Ušukalns, Krustpils celtniecība. Šeit jāizvērtē tas fakts, cik tas ir pareizi, arī gribētu atgriezties pie tā, ka to konkursa rezultātu izvērtēšana. Ja? Kas ir komisijā salikti? Savi cilvēki, kā parasti. Nu jā, Labinska kungs, ko teiksiet? Es tādu informāciju nesmu ieguvis, ka valsts kontrolēji būtu jāpievērš uzmanību, un cilvēki runā un baumo par daudz ko. Bet es tā pastāstīšu ko citu. Man bija viena personīga pieredze par vienu Līvāna novada domes deputātu, kurš darbojās pēc maniem novērojumiem ar nelegālo medicīnas pakalpojumu sniegšanu un arī acīm redzot nemaksāja par to nodokļus. Es par to, protams, informēju kā tuvāku iestādi, domes vadītāju, lai viņš to lietu noskaidro. Un ar to es, tā sakot, savu pilsoņu pienākumu pildīju. Ko novada domes vadītājs darīja, kā viņš to lietu noskaidroja un sakārtoja, es nezinu, es arī tam nesekoju, nav arī tas mans uzdevums būt par kādu okšķeri izsekot cilvēkus. Bet ja es redzu, kā kāds deputāts iespējams rīkojās nelikumīgi, es par to informēju. Viņa
tiešo priekšniecību, tas ir Līvāna novada domas priekšsēdētāju, kas arī ir deputātu kopuma vadītājs. Paldies jums. Tagad ir laiks, kad jūs varat uzdot savam oponentam vienu jautājumu, un atbildē oponentam tiks dota viena minūte. Labinska kungs, jums ir viens tikai oponents, līdz ar to jums izvēle maza, jums jāuzdot Kirilova kungam. Jā, es gribētu pajautāt, kāpēc juris, kas pārstāv partiju, saskaņas centrs, un kura ieguva iepriekšējās vēlēšanās, turpat 13% balsu, divas deputāta vietas, un cik es pats zinu, viņš arī grib ļoti darboties tieši ekonomikas, tautsaimniecības jautājumos, kāpēc viņš nedarbojās attiecīgi finanšu komitejā, kurā ir 9 locekļi, un pēc proporcijas jums pienākās vismaz viena vieta. Kā tas varēja būt, ka netiek ievēroti likumi un nolikums? Jā, skaitļi, viss ir pareizi. Tiešām mēs ieguvām iepriekšējās vēlēšanās 13, vairāk nekā 13% iedzīvotāju balsu, līdz ar ko mums pēc nolikumiem, pēc likumdošanas, mums ir tiesības piedalīties vismaz vienam deputātam finanšu komisijā, kura ir galvenā komisija, kur nosaka par līdzekļu izlietojumu un par daudzām svarīgām lietām, jo teiksim, pašreiz es piedalos tautsaimniecības komisijā, ja, kur tiek lemti maznozīmīgi jautājumi par adrešu piešķiršanām, par īpašumu sadalīšanām. Ļoti, ļoti pozitīvi, ka ir izņemti jautājumi par koku zāģēšanu, kas līdz šim bija, acīm redzot, ļoti aktuāli. Sākoties iepriekšējiem sasaukumam, es rakstīju iesniegumu, man liekas, nemaldos divas reizes par to, ka vēlos piedalīties finanšu komitejas darbībā. Bet, acīm redzot, kaut kas aizgāja ne tā. Jā, kaut kas aizgāja ne tā. Acīm redzot, es neesmu iepaticies kaut kam, domes vadībai vēl kādam Līvānu iedzīvotājiem vai Krustpils ielas iedzīvotājiem. Jā, un līdz ar to es uzskatīju, ka ir sarunāts balsojums, ka deputāti nobalsoja pret manu kandidatūru. Manas kandidatūras iekļaušanu no finanšu komitejā. Paldies. Kirilova kungs, jūsu jautājums jūsu oponentam. Jā. Jā, Valde kungs, zinot jūs kā Latgales patriotu un latgaliešu valodas aizstāvi visādos veidos, jūs esat arī dibinātājs Latgaļu radio kādreiz bijis. Pastāstiet, lūdzu, kā jūs uzskatāt, kādā mērā tiek lietota latgaliešu valoda novadā, kādas ir perspektīvas, vai tā tiek ierobežota vai ne, vai atbalstīta? Kāds ir jūsu redzējums uz šo jautājumu? Jā, tiešām es esmu Latgales patriots arī šīs diskusijas laikā, šī ieraksta laikā, tas ir 5. maijā, notiek Latgales kongresa 100-gadus jubilējas pasākums. Tūlīt no šīs studijas es došos uz Rēzekni, lai piedalītos svinīgā pasākuma atklāšanā. Diemžēl jāsaka, kā Līvāni saka, pilsēta Latgales vārtos. Bet patiesībā būtu drīzāk jāsaka pilsēta Vidzemes vai Rīgas vārtos uz otro pusi. Jo runas par latgaliešu valodu ir skaistas, bet nav reālas. Rudzātu pagastā kādreiz, tas bija gan nelegāli, iniciatīva grupa uzstādīja zīmītas vēsturiskām vietām ar nosaukumiem latgaliešu valodā. Doma lika tās noņemt. Tas bija pareizi, bet domai vajadzēja piedāvāt risinājumu, kā to izdarīt, lai tomēr šīs zīmītas varētu likumīgi uzstādīt. Doma to nedarīja. Domas vadībā iesniedz atsevišķi pilsoņa rakstus latgaliešu valodā. Domas izpildu direktors Kreivera kungs atteicās to izskatīt. Tikai pēc saimnes deputāta Jura Viļuma iejaukšanās un valodas centra norādījumiem Vaivoda kungam, viņi bija spiesti konstatēt, ka tomēr latgaliešu valodā domē jāpieņem dokumentus. Tā kā, un man bija piemēram kauns, kad viens domas deputāts
pazīstams fotogrāfs Līvānos, apspriežot tos pašus adrešu jautājumus, viņš vēl ar smieklu varēja pateikt, nu jā, šeit tas apzīmējums šai vietai tā latgaliski ir, es jau latgaliski nevaru runāt, neprotu runāt. Ja? Es domāju, katram deputātam Latgalē vajadzētu vismaz prast izrunāt vietu nosaukumus latgaliski. Paldies, tā kā Līvānos ir ļoti bēdīga situācija. Paldies deputātu kandidātiem, ka ieradāties un atbildēt uz mūsu jautājumiem. Paldies skatītāji, ka skatījāties uz tikšanos.